Sveicināti RTV skatītāji! Beidzot ir klāt pavasars un varam pamest pilsētas mūrus. Raidījums deputāta Stūplānā arī izmantoja šo iespēju un paviesojās Cēsu pusē, kur jau 25 gadus saimnieko uzņēmīgs vīrs ar kuplu ģimeni. Jau 6. Klasē viņš zināja, ka būs lauksaimnieks un 90. Gadu sākumā izveidoja pats savu saimniecību ar poētisku nosaukumu Kalnmuiža. Iepazīstieties, pieredzējis lauksaimnieks Valters Dambe. Absolvējis Bulduru Sohos tehnikumu un Latvijas Lauksaimniecības akadēmijas agronomijas fakultāti. 2005. Gadā ieguvis sabiedrības vadības maģistra grādu Latvijas universitātē. Līdz ar Latvijas neatkarības atgūšanu izveidojis pats savu zemnieku saimniecību Kalnmuiža. 10 gadus bijis Latvijas lauku konsultāciju un izglītības centra Cēsu biroja vadītājs. Mūsu tikšanās reizē Kalnmuižā visa kuplā dzimta nevarēja būt klāta. Ar Valteru junioru un viņa ģimeni iepazināmies pateicoties fotogrāfijām. Pārāk daudz tautas priekšstāvju mums laikam gan nav, kuriem būtu trīs un vairāk bērnu, par pieciem mazbērniem nemaz nerunājot. Dāvana ar mērķi, ka lai saimā dzertu kafiju no savas krūzītes un visiem lielītos, ka man ir pieci mazbērni. Vislabākais, visforšākais vīrs, tētis un opis pasaulē. Un te ir laikam lielā bilde, kur jāliek brilles, lai redzētu. Laikam tas bija tas ģenētiskais kots, kurš mani piesaistīja. Nevis aizdzina no laukiem, bet piesaistīja. Un joprojām es atceros bērnības rasu, un man šobrīd viņa katru rītu vasaru asociējās ar to bērnības rasu, jo mums bija, kā jau ciematā bija, mammai jāpalīdz govis izvest ganos, jo kūtiņi bija vienā vietā, bet tās ganības bija citur. Un tad vienkārši bija jāpieceļās pirms 7, un tā gotiņa bija divas un tele vēl, un tad vienkārši mamma nevarēja visi trīs, un tad man bija jāceļās un jāizved, un tad es vienkārši atceros to rasu. Un man šobrīd tās bērnības atmiņas ir. Lai gan Valtera bērnība pagāja ciemata centrā, viņa lauku sajūta saistās ar kustību. Tur cauru diennakti notikusi rosība, cilvēki, mašīnas, traktori. Arī bērni dienas gaišo daļu pavadījuši svaigā gaisā un mājās nākuši tikai vakarā. Pirmoreiz kartupeļus ar zirgu es izvagoju 7 gadu vecumā. Es atceros, kad mans vecais tevs toreiz teica, ka ne jau es to arklu turot, bet arklus mani nesājot, bet es varonīgi to 0,15 vai cik tur tie kartupeļi bija, bet es to visu izdarīju. Un tā kā mums tas mazdārziņš bija centrā, tad vienkārši visi jau arī teica manai mammai, ko tu to bērnu moki un viņš ir maziņš, bet tas laikam tomēr ir tas rūdījums, kas ir palicis. Litenes 8-gadīgajā skolā Valters Dambe bija starp izcilniekiem. Nostiprinoties patikai pret lauksaimniecību, viņš saprata, ka vēlas kļūt par dārznieku. Visādi citādi apzinīgais skolēns vienu spilgtu nedarbu tomēr pastrādāja, par to dabūja 6 stundas stāvēt kaktā. Es sēdam zālē atradu beigtu pelīti, un meitenēm ļoti bailes bija. Es to pelīti uz klasi atnācu, nekur es viņu neaizbāzu, ne es kaklu nekur, bet, protams, ienāca tā skolotāja, audzinātāja. Un pa sodu es toreiz mamma vienīgo reizi nāca mums skolu meklēt, kad es stāvēju viens pats tur tā pagarinātā diena, visi aizgāja projām. Internāts bija tie izmācījās, saceros 7 vakarā bija, ka mamma dabūja arī, viņa noteikti dabūja kādu ciru matu vairāk no manīm, un ar to peli rokās es stāvēju. Arī visa veida sporta disciplīnas Valteram padevās vienlīdz labi, tomēr vistuvāk sirdī palikusi riteņbraukšana. Tagad katru rītu gan ziemā, gan vasarā Valters nobrauc 13 km, aptuveni 40 minūtēs. Man bija velosipēds, ritenis, un cik puiks jau tajā laikā ar mopēdu braukāju. Un es viņam visur līdzi ar velosipēdu. Un tad es vienkārši iedomāju šitādos laika apstākļos, jo bija jau rudenī dubļi, pavasarī dubļi. Viņi tur ar mopēdiem nebūt, bet es ar riteni visu laiku. Noķer mani, ja tu vari! Noķer mani, ja tu vari! Bulduru Sohos tehnikums bija likumsakarīga izvēle tālākajai izglītībai. Tomēr jau iestāja eksāmenu laikā Valters saskārās ar vairākiem pārbaudījumiem. Es to Jūrmalu un pilsētu es laikam sapratu, ka es nevarēšu, jo tur nedēļa bija iestāja eksāmeni. Un lauku zēns, es pirmkārt dabūju milzīgi caurī no tā pilsētas piena, jo es biju pieredzis dzert pienu,
nu, lauku pienu. Un es jau gribu to pienu, un es nopērku, un es izdzeru, un nu, viss, vēders beigts. Tas man bija stress, un tad Jūrmalā vide viss krieviski runā. Es lauku puiku iebraucu, ka mums bija ciemā divi krievi vispār, nu, kuri runāja latviešu valodā, es vispār krieviski nemācēju nevienu vārdu. Tas veikalā neko nevarēja nopirkt. Valters bija tādā šokā par jauno vidi, kas speciāli mēģināja izgāzt eksāmenus, lai ātrāk varētu tikt mājās. Tomēr Bulduros bija nolēmuši, ka vajag uzņemt pēc iespējas vairāk zēnu. Tāpēc puišu vārdi tika ierakstīti uzņemto saraksta augšgalā. Savukārt Valters drīz vien kļuva par kursa vecāko. Mēs atļāvāmies vienu līgo vakaru aizbraukt tepat uz seju. Tur bija tāda pūtēja mūzika, tāda, nu, pēc trešā kursa. Audzēkņi, jaunieši, kam apritējuši 18 gadi, nobalējušies, iedzējuši kādu ālu, gulējuši sienā un no rīta 6 autobusus vai nu kaut kādu, nu 6 droši vien vai 7, un protams, nu, tur tā mamma nāk modināt, nu ceļaties un te viss tā, nu Valter brauksim, nu Valter brauksim, viss gaida to manu lēmu. Tad es jau sevī tailaikā cīnos, nu, ko teikt, nu, vajadzētu braukt, bet nu, pašam ir tik grūti, ka nu, nekur negribas braukt. Un es teicu, davai nebraucam. Cik visi bija laimīgi. Tolaik Līgo svētkos brīvdienu nebija, un Valteram kā kursa vecākajam nācās atbildēt par nodarbību kavējumu. Tomēr laimīgā kārtā atskaitīts neviens netika, un topošajam dārzkopim tika dota iespēja iepazīties ar savu nākamo sievu Lilitu. Es 4. Kursā biju, viņa strādāja pa pasniedzēju, piestrādāja. Jo bija tajā laikā, viņa studēja Jelgavā 4. Kursā, bet viņa jau Bulduros piestrādāja, nu tur botānika pasniedza un vēl kaut kā, nu tā kā skolotāja. Un mēs grudiņos gājām taisa uz Burkānos, un tad viņiem bija tiem skolotājiem arī jānāk pie. Mēs bija, nu, kurs vecākais, man tur bija 25 mani tie padotie nosacīti, ja, un tad vēl bija katram vēl skolotājs, kas tur uzskaitīja kastus, un es tur konteinerus vēl, nu, tur tāds organizēja, lai tur atvedu un gabalus, un viss tur lozē. Bulduros pārsvarā mācījās meitenes, puišu bija ļoti maz, tāpēc viņi varēja atļauties būt izvēlīgi. Tomēr Valtera ambīcijas sniedzās krietni vien tālāk. Gribas jau vēl kaut ko vairāk un pārāk, un nu, skolotāji jau tā, ka jau tomēr vienu pakāpienu augstāk stāv, un tad, nu var vai nevar, nu, izaicināju. Nu, sanāca, jā. Jums tāds dienas romāns sanāca, jā? Nu, gandrīz jā. Nu, sākums bija tur jātais Burkānos, un tad, nu, un tā viņš arī attīstījās, ka pēc gada. Tā kā precējamies, jā. Augstskolā Valters iestājās jau kā precēts vīrs, un 1. Septembrī atkal jau tika iecelts par kursa vecāko. Tikai šajā mācību iestādē kursā bija vairāk nekā 100 cilvēku. 28. Augustā bija kāzas, un 1. Septembrī jau es biju kā precēts, un dekāns man deva, nu, to apliecību studentu, viņš grozi to manu roku, viņš saka, kā tas tā var būt? Lai uzturētu ģimeni, Valters visu studiju gadus strādāja. Pēc 1. Kursa viņi jau bija 3 un Dambes ģimenei piešķīra ģimenes istabiņu kopmītnēs. Tāpēc ar kursa biedriem varēja satikties biežāk. Un tad jau vakaros tāpat puikām satikās un tam mēs parunājam. Jā, un tad vienkārši mēs, nu, filozofējam, kad, nu, kā varētu mainīties. Nu, kaut kāds nomas saimniecības, nu, kaut kāds, teiksim, privāts, nu, kad ir atbildība, kad ir kaut kāda augļu sadalīšana, jo svarīgs jau ir arī tie augļi, nu tas ienākums, ja, nu tur tai kopējā kasē, nu kuram tur slaucējiem rūpē pabarot, izslaukt, nu viņam tur, nu, ne silts, ne augsts. Aizrunājoties līdz tām privātām saimniecībām, lai gan es saku 80. Gadu sākumā, nu tas bija nereāli, tas bija vienkārši, nu, runāšana par neko, bet nu pēc 10 gadiem piepilnījās. Ātri vien Valteram junioram sekoja Madara un Katrīna, un augstskolu viņi pabeidza jau 5. Valters joprojām lepojas ar saviem bērniem, un tās neērtības vai grūtības, kas studiju gados bija jāpiecieš, viņam nešķiet nekas īpašs. Tad sekoja valsts sadale, un jaunā ģimene nonāca kolhozā Saldus pusē. Tur es biju gucuļu gans, respektīvi, tajā labajā kolhozā. Mans darbs bija 100 gucuļu vai vairāk, varbūt, nu, viņu tur gulēšana, ēšana, kartupeļu, to akmeņu lasīšana un biešu ravēšana. Un vienkārši 1987. Un protams, nu, es jau tiku galā. Un, neskatoties uz visām manām krievvalodas zināšanām, es viņiem tāpat tiku galā. Viesstrādnieku uzrauga loma drīz vien tika nomainīta pret galvenā agronoma darbu citā saimniecībā, kurā Valters nostrādāja līdz valsts neatkarības atgūšanas brīdim, bet 90. Gada aprīlī
pirmo reizi ieradās Kalnmuižā. Šī vakara tūplānā 12. Saimas deputāts no Cēsu puses – Valters Dambe. Pats savu saimniecību viņš izveidoja 90. Gadu sākumā, kad tā sauktajiem breša zemniekiem valsts piešķīra 100 kubikmetrus kokmateriālu būvniecības darbiem. Man arī abi vectēvi ir bijuši jaunsaimnieki, un viens pēdējos dzīves gadus vai atnāca pie mums dzīvot, un viņš ļoti stāstīja man par tiem laikiem, ka viņiem piešķīra zemi, kā viņš cirta kos krūmus, kā viņš atgo, kā viņš izveidoja šo jaunsaimniecību. Varbūt tāpēc, diemžēl, viņš nesagaidīja, viņš nomira 89. Gadā, viņš nesagaidīja šos 90. Gadus, kad atguva īpašumus. Un arī šeit ir daļa viņa zemes pārcelta uz šejien, jo bija tā iespēja atgūt tur zemi un pārcelt uz šejien. No Kalnmuižas 86. 15 hektāru ir vecā tēva zeme, kuru savā jaunsaimniecībā sāka apstrādāt Valtera Dambes ģimene. Gotiņas pirkam pa vienai vai, teiksim, no visurienes, viss veidots, viss no sākuma. Jā, arī ar akmeņu lasīšanu diezgan neiekoptām zemēm. Šobrīd es saku, man ir, es tā. Smiedamies to salas, tur traktoru kausa akmeņus, bet tad bija piekaba stāvē uz vietas un vairāk cilvēku meta tur. Lai arī Valters bija čaklis un uzņēmīgs, tomēr vietējie pretienācēji izturējās rezervēti, tāpēc vajadzēja meklēt domu biedrus. Draudzīgajam jaunsaimniekam tas nenācās grūti. Jā, Nikeri, ja es pazīstams, ja es no 90. Gadiem, es atnācu 90. Gadā, šogad mums 25 gadi Kalnmuižā paliek. Bet, teiksim, ne pirmā dienā, jo šeit ir cilvēki ļoti tādi, kas nepieņēma, jo 90. Gados bija atceraties tādi migranti, varbūt jūs neatceraties, jūs gan. Jā, un mani šeit viss sauc pa migrantu, tas nekas, ka es latvietis esmu ar saknēm Gulbenē, no Saldas atnācis, bet vienalga es šeit biju migrants, un līdz ar to mani tā kā nepieņēma. Bulduru Sohos tehnikumu Jānis dēvē par sirds skolu. Visi, kas tur mācījušies, ir tāda kā savējo cumfte. Abi kaimiņi beiguši šo skolu dažādos laikos, bet satikušies Vidzemes ārēs. Daudz laika, ko veltīt tikšanās reizēm, gan nesanākot. Pamatā mēs visi esam savos darbos. Teiksim, kādreiz tad bijām paspēlējām bumbu tā kopā. Satiekamies, ritīgi izrunājamies tā, kā cilvēks. Tādas tās attiecības, jo īpaši zemniekam jau nav. Tā īpaši tāda ļoti brīva laika. Paties un īsts. Forša ģimene ir. Radi teica, ka viņi ir neprātīgi, jo jaunā uzņēmīgā ģimene ienāca pamestā būvlaukumā. Māja bija puspabeigta, ūdens jānes no dziļurbuma, tualetes nebija vispār. Mēneša laikā sadzīves apstākļi tika sakārtoti un kūts pabeigta oktobrī. Pateicoties inflācijai, milzīgo aizņēmumu Valters varēja samaksāt jau 92. Gadā. Trīs mazbērni bija, viņi visi staigāja līdz, citreiz bļaudam, citreiz ar prieku. Pats pirmais sākums bija tāds diezgan grūts, jo mēs no dzīvokļa pārvācāmies šeit. Vecākiem bija ļoti daudz darba, viņi ļoti daudz strādāja no agra līdz vēlam vakaram. Un mēs no rīta, kam modāmies, pat pirmā atmiņa ir tāda, ka mēs pamodāmies un esam vieni paši mājās. Tas, kurš pirmais pamodās, mēs trīs bērni esam, tad modināja pārējos divus. Tad mēs kaut kādos pidžamās vai nackraklos uzvilkām gumijas zābaks, kaut kādu pufaiciņu uzmetām, jo tas bija rudens, un skrējām, raudātam, skrējām meklēt, kur vecāki ir. Mums likās, ka pazuduši, mēs cēlām augšā, tad kur mamma, nav mamma, pazudusi mamma, skriedām un ielicām, un tādi mēs te skraidījām. Madarai bija 5, bet Katrīnai 4 gadi, kad nācās pierast pie lauku dzīves kārtības. Toties tagad saviem bērniem var stāstīt gan par lielo kalnu, no kura lejā laidušies, gan par štābiņiem, kas tika ierīkoti katrā piemērotā vietā. Pirmās klasītes tās bija mums ar māsu, mums bija saraksts. Es vēl atceros tādā neveiklā pirmklasnieku, otrklasnieku rokrakstā rakstījām. Kopā vienojāmies, cik par kuru darbiņu maksā. Tā tie bija tādi gan darbiņi, kurus arī tolaik bija strādnieki, kas arī tos darīja, bet laikam katru otro nedēļu viņi to darīja un katru otro nedēļu mani vecāki, bet tad mūsu vecāku vietā mēs kaut kādu daļiņu tur palīdzējām. Tur bija attiecīgi no 10 līdz 40 centīmiem par vienu konkrētu lietu, piemēram, kūcīs slaucīšana bija ap 15-20 centīmiem, tad tur pabarošana, tad tur mēslu izlaišana, tad transporta ir ne ar dakšām un rokām, bet jānospiež poga, un tad viņi automātiski
automātiski gāja laukā no kūts. Madara atceras, ka visu laiku bijuši kādi 4-5 teliņi, kuri jābaro ar pudelīti. Tad no abas ar māsu regulāri devušās parūpēties par mazajiem un vēlāk mācījušas tos dzert arī no bļodas. Traktoru lietas ļoti ātri jau brālis apgūva. Viņš jau mācēja tur 6-7 gados sienu apmaisīt traktoru un tā nu, ļoti ātri visu. Un attiecīgi mēs ar māsu vairāk mammai palīdzējām. Bet ir tā, tas pozitīvais no maniem vecākiem, kāpēc mums joprojām patīk šeit braukt un patīk pašiem piedalīties, jo vienmēr ir bijis tā, ka nebija uzspiests. Mums neteica, tev jāizravē tās 5 vagas ir vai tev jāizdara nu, noteikti tas. Un tas tā vairāk vai mazāk vienmēr ir bijis mūsu brīva izvēle to darīt. Tāpēc arī tagad nav tāds riebums pret ravēšanu, ka bērnībā tur spieda ravēt. Mēs ravējām, bet ne pārāk daudz jāatdzīst, tik cik pašiem gribējās. Jā. Madara atzīst, ka vecāki visiem trim bērniem tolaik devuši ļoti daudz brīvības un līdz ar to iespēju pašiem nonākt pie daudzām derīgām atziņām. Arī skolas laikā, kad bija jābraukā uz Cēsīm, nekādi ierobežojumi likti netika. Un arī ļāva iet uz visiem tusiņiem, kur mēs gribējām, un teica, naktī brauc pakaļ 3, 4, 5, vienalga cikos es zvanīju, lai brauc, un nekad nebija kaut kādi, kad negribu vai nāk miegs vai kad... Nu jā, visā tais pusaužu gados iet, bet nekad nebija nekāda pārmetuma. Vienmēr, tad, kad piezvanīja, tad atbalstīja visas gan izklaides, gan sabiedriskās aktivitātes. Visiem kopā retāk sanāk satikties, bet sestdienās, svētdienās un vasarās kāds no kuplās bērnu saimes ir vienmēr. Valters Dambi ir priecīgs un lepns par savu ģimeni. Arī par to, ka visi joprojām dzīvo šeit, Latvijā. Redzot to situāciju un zinot un atceroties arī to 90. Gadu un barikādes. Un Vislatvijas, 21. aprilī bija Vislatvijas deputātu 25. gadskārta. Un es arī tur biju Daugavas stadionā toreiz kā deputāts. Es gan neatceros vai no pagasta vai no rajona, bet es biju gan pagasta deputāts arī tajā PSRS laikā, gan arī man paspēja ievēlēt par rajonu. Un es tajā sapulcē biju un vienkārši, un ka tā Latvija ir nosargāta, tas ir, es esmu bijis tur Valūksnes pusē, Veclaicenē, robežu sargājas Latvijas, robežu kā zemessargs arī vēl. Kaut kā tā Latvija ir tāda pārāk mīļa un tuva. Saprotami, ka savas zemes patriotam un pēc būtības aktīvam cilvēkam gribas darīt kaut ko arī sabiedrības labā. Tāpēc kopā ar Valteru aizbraucām uz Priekuļiem, lai izstaigātu vēl dažas viņa dzīves nozīmīgās takas. Valter, pirms jūs nonācāt šeit pašvaldībā, jūs mierīgi saimniekojāt savā sētā pareizi? Nē, mierīgā saimniekošana bija līdz 2004. Gadam, kad tie bija 15 gadi, un es sapratu, ka vienkārši kaut kas dzīve ir jāpamaina, jo 15 gadi it kā nav ilgs laiks, bet tomēr viņš ir gana, lai saprastu, kad nevajag. Un tā es startēju uz to konsultāciju biroja vadītāju amatu, un 2004. Gadā es sāku arī to konsultēšanu vai tā biroja vadīšanu. Konsultāciju centrs bija tas vienkārši, tā ir mana profesija, agronoms. Tārskopis, ja, ko es esmu darījis, un mani visu laiku gribējies dalīties ar savām zināšanām. Es joprojām tur kaut kādas bišķi lekcijas seminārus vadu zemniekiem. Un es saku, es sāku savas kļūdes, jūs gribat klausties, negribat neklausties, bet es esmu ekstraverts. Ja. 2006. Gadā birojs pārcēlās uz Priekuļiem, un Valters savas darba dienas vadīja šeit. Nekur tālu jau viņš nav pazudis arī tagad. Joprojām zvano cilvēki, kuriem savu laiku palīdzējis. Un ar zemniekiem, protams, es esmu kontaktā, jo viņi tiešām daudz nav pamanījuši, ka es vairs neesmu biroja vadītājs, viņi man zvana joprojām. Un kad tu man kartas no Valmieras atvedīsi, un kad mēs varam satikties, tā kā viss brīdienas man ir jau tā kā jau aizplānots. Ja. Darbojoties lauku konsultāciju un izglītības centrā, Valteru pamanīja Priekuļa novada pašvaldības priekšsēdētāja Māra Juzupa. Māra, varbūt jūs atceraties pašu pirmo tikšanos ar Valteru, kā tā notika? Tikšanās bija tāda, kad es jūs aicināju savā sarakstā par deputātu. Bet kāpēc jūs tieši viņu izvēlējāties? Viņš ir ļoti aktīvs cilvēks, ļoti labestīgs, ļoti gudrs. Tāds, kas spēj savas domas ļoti labi noformulēt. Cilvēks, kurš nekad nevajadzīgi nekašķējis. Viņš mums vadīja arī tautsaimniecības komiteju. Visas lietas, kuras viņš tā kā skatīja, viņš arī izbrauca. Viņam bija savs skatījums.
Viņš tā nepaļāvās, tikai nu tā atnāk sēdē un neko nerunāt. Ļoti inteliģents cilvēks. Skaidrs, ka novados partijas nosaukums ir mazsvarīgs. Vēlētāji balso par konkrētiem cilvēkiem un viņu padarītajiem darbiem. Tieši tāpat arī Saeimas vēlēšanās. Jums nav žēl, ka viņš ir aizgājis prom uz Rīgu? Varbūt viņam vajadzēja palikt tepat? Nu, gan jau viņš arī atnāks atpakaļ. Bet, nu jā, es domāju, ka Rīgā cilvēki, ja viņi nesamaitājas un nav tā politika, un viņi ir tik netīra un tik smaga, kad lai nesamaitājās, lai paliek tāds, kāds viņš bija šeit. Ne tikai nu, darbs mūs vieno, vieno arī daudzi pasākumi, gan kultūras pasākumi, gan arī tāpatās ir savi novada ballītes vai svētki. Un neskatoties uz visu savu aizņemtību un tāpat arī savu darbu, ko viņš dara savā lauksētā, viņš vienmēr bija. Vienmēr atveda laiku un varēja nu, tā priecāties kopā un ne tikai strādāt. Un man vienmēr ir teiktas viena ļoti laba priekšnieca, kas man kādreiz bijis. Tas cilvēks, kas prot atpūsties, tas prot arī strādāt. Valters Dambi pašvaldībā pavadītos gadus uzskata par ļoti vērtīgiem, jo sapratis, kā funkcionē budžeta iestāde, kā realizēt sociālos projektus un daudzas citas lietas. Piemēram, to, ka labierīcības pilsētas centrā nav nemaz tik viegli ierīkot pat tad, ja tās ir ļoti nepieciešamas. Arī ar pašvaldības deputātiem joprojām notiek saziņa un domu apmaiņa. Te ir reāli, nu, tu esi atbildīgs no sākuma līdz beigām. Ja tu to politiku uztaisi, tad arī tev paprasta atbildība par realizēšanu. Nu, Saeimā politiku taisa vieni, realizē citi, kontrolē vēl citi, ja, un tā īsti atbildīgs jau nav neviens. Ja. Nu, tās iestrādes, ja mums ir te pagastā tas Ninie rezerv tāds, ja, un viņa apsaimniekošana. Nu, manā laikā mēs viņu iesākam tur bīdīt apsaimniekošanas projektu. Nu, protams, tagad ir cilvēki, kas bīd, bet man jau interesē, ja es kaut kādu ideju gribu pateikt. Un teiksim, tāpat Māru mēs nu, sazvanāmies, nu, viņai ir jautājums, kas tur Saeimā, teiksim, nu, man atkal jautājums, nu, tur kaut kāds ceļa posms. Nu, piezvana man, nu, visi cilvēki nezin, ka es esmu deputāts. Nu, es, protams, viņam nesaku, zinu, tu esi Saeimas deputāts, man vairs neinteresē tos Veselovas ceļus. Nu, protams, es pazvanu te. Nu, tiem speciālistiem es saku, nu, kas tur ir vajag nogrēderēt vai kas, nu, es netieši it kā iemaisos, ja, bet nu, es tā kā esmu. Izskatās, ka Valtera sabiedriska politisko aktivitāti mantojusi arī Madara. Viņa ir politoloģe, turklāt pati strādājusi Saeimā un darbojusies jauniešu līmeņa politikā. Tāpēc vēl jau vairāk gribējās uzzināt viņas viedokli par tēta darbu Saeimā. Tētis tur fantastiski iederās, jo viņam ir divas lietas. Viņam ir gan viņš ir ļoti pietuvināts reālajai dzīvei, viņš ir kārtīgs lauku cilvēks un zemnieks, bet vienlaicīgi viņam ir arī daudz zināšanas, gan izglītība viņam ir laba, gan arī tās praktiskās zināšanas par lauksaimniecības politiku, par vispār par tautsaimniecību. Viedoklis par gandrīz visu, kas notiek, un tāds pamatots nav tikai balstīts uz kaut kādām emocijām vai pieņēmumiem. Un tādas divas lietas, kad ir tāds daudziem tur nav, un es priecājos, ka manam tētim ir, un tāpēc mēs tādu iespēju viņu pierunājām izmantot. Lai gan Valters bija atteicies piedalīties jebkādās Saeimas priekšvēlēšanu aktivitātēs, Madara kopā ar vīru Lauri izveidoja īsu aprakstiņu par to, kas ir Valters Dambe un kāpēc viņš kandidē Saeimas vēlēšanās. Tētis man dažreiz pat piezvanu paprast, kā tu domā, kā man balsot, īpaši ja kādu brīvie balsojumi, tad mēs apspriežamies, kā kāpēc tā varētu vai kāpēc šitā, un jā, runājam gan. Un pat man meita 5-gadīgā tagad dzirdēja raidījumā par prezidentu, tad prasīja, kāpēc Andris Bērziņš vairs nebūs prezidents, un kad viņi zvanīšot Opim un prasīšot, par ko Opis balsos, un arī jau arī saistās diskusijā. Valters atstāja laimīgu cilvēku iespaidu, realizēts sapnis par savu saimniecību, ir kupla un acīm redzami saticīga ģimene. Vai ir vēl kas, ko gribētos pieredzēt un izbaudīt? Jā, nu, teiksim, baudīt tādu bezbēdīgu dzīvi, ka man nav jādomā par lopiem, man nav pa malku jādomā par to, vai būs ūdens, elektrība, vai būs ko ēst. Nu, teiksim, nu tā ļauties dzīvē. Jā. Jūs tā varētu, jūs domājat? Domāju, ka nē. Kalnmuiža ir pašā Vidzemes sirdī. Klusā meža ielokā ieskauta miera un lauku darbu osta vienlaicīgi. Tur var apreipt no dabas skaistuma, svaigā gaisa, putnu treļiem, puķu un meža smaržām.
Tā stāv rakstīts Kalmojižas mājas lapā un paties ir katrs vārds. ¡25 gadi, tas ir daudz vai maz? Laika nogrieznim vērtību piešķir saturs. Pirmā iestādītā ābele, iekārtotā saimniecība, uzceltā ģimenes māja, trīs bērni, kas izaudzināti par vērtīgiem un labiem cilvēkiem. Tās ir Valtera Dambes vērtības, bet šis bija raidījums deputāts Tūplānā. Tiksimies atkal pēc divām nedēļām. Atā!